ir gada darbā pavadījies. Kā patīkami, darbīgi un gaiši, kas kā zirgs no jūsu dzīves koka, tik brīnumi jaukos ziedos mīts. Thank you.
pašu skaistāko, kas ir bijis. Man ir ļoti liels prieks, kad šī dana sākumā un sevišķi pēc tik ilgiem gadiem, kad mēs nebijam tikušies, un es gribu novēlēt jums dara stiprumu, dveseles līdzsvaru un prāta skaidrību, protams, pastarīgā teodiem, un arī visu labu vēlmi piepildīšanos šajā gadā un arī turpmākajā dzīvē. Lai jums labi veicās, lai jūs visi esat tikpat priecīgi, smaidīgi, un lai ir prieks mums satikties un vienmēr redzēt vienu otru, kas esam nostrādājuši, varbūt tik daudz gadus ar dažiem. Nu, es sāku no paša sākuma, ka skola dzīvu atvērās, un es nešu, vai tas būs tikai labs stāsts vai šķiet, bet tas būs tāds stāsts bīti, ja, tajos laikos. Šeit man ir tāda reta bilde, ka 79. Gadā augustā sāka pieņemt darbā darbinieku 15. augustā, un tad, kad direktori bija Alberts Ilgulis, kurš bija atbraucis no Afrikas republikas, neatceros, kuras Alžīrijas viņš, kur strādāja. Un šeit viņam uzticē tātad notipināt to sākuma apmācību šajā profesionālu tehniskajā. Nu, un Valentīna kaut kur 10 dienas ātrāk par mani iestājās, pēc kādām 10 dienām. Sēc cik mani pieņēma par bibliotekāru, ne par skolotāju. Jā, bet es neatceros kādā veidā, bet es itin drīzi nokļuvu klasē un mācīju. Man liekas, ka tad kļuvu kādu brīdi. Tad arī latviešu valodu, un tad jau vēlāk viss tad aizgaisim, ka es ilgus gadus biju vienīgā latviešu valodas skolotāja. Tagad mēs esam jau 4 vai 5. Nu, ir slikti momenti, ir labi momenti. Tas viens pie tiem sliktējiem ir tiešām, ka direktoru maiņa bija nepārtraukta. Un piedevām ne ar tādām labākajiem izvadīšanas vārdiem. Mums brauca šādu un tad no valsts komitejas, atceros, bija tāds inspektors Klīdžārs. Tad mēs sēdējām vienā kabinetā ar noliektām galvām, un pār mūsu galvām bija ļoti daudz, ko mēs neesam izdarījuši. Tā kā tas sākums reizēm arī nebija tas veiksmīgākais. Es domāju, ka tik tiešām gadu gaitā un gadu desmitu gaitā ir mēs no tās 45. Zīmoga nepārāk pozitīvā esam patiešām arī izrākušies un esam ceļā uz kalnu. Nu, jā, nu, ir bijis ļoti daudz brīnišķīga, piemēram, tas pat dzīvokļu birums. Es domāju, ka daudzi kolēģi ir saņēmuši dzīvokļus, ir priecīgi un pateicīgi, tik tiešām varbūt arī ne tos sliktākos vārdus vēl tik brodeļa sistēmai kā tādai. Mums bija milzīgi tā tehniskā jaunrade. Man liekas, ka Jānis Durevs, visu nojāšu štēmanis, viņi strādāja vienā strādāšanā. Un arī man jābūt pateicīgi, jo, ja tagad saka, ka piespiežīs pogu un tur nāk sārā dators, tad manā kabinetā bija tā, ka piespiež pogu un ienārā televizors, ko darbi sauca par fantomasu. Un bija vienā pusē bija radio ar atskaņotāju, otrā pusē bija magnetofons, un tad tas televizors tur kā pārā. Tad bija arī tā brīnišķīgā iespēja, ka tad bija jābraucās uz izstādi, un tur dabūjām pirmo vietu mūsu skolā. Jā, un pēc tam tad braucu uz Maskavu. Man bija dēls pavisam maziņš, un tāpēc braucu, es nezinu, kas braucu, varbūt Jānis braucu, vai Jorjāls, un Izidors braucu. Jā, bet pēc tam tā kā iznāca, ka es ar tur esmu piesaistīta, tad pēc tam, kad man tas dēliņš paaugās, es savu to Maskavu aizbraucu un apskatīju, kā tur viss ir. Tā kā tādi daži brīnišķīgi jauni brīži, vēl gribētu piebilst, ka mums bija pietiekami labi attīstīta izklaide un atpūta. Mums bija daudz tādi vakari ar dejām, piemēram. Savādāk visu salsu šos gadus, ko kopā esam nostrādājuši. Un saprotiet, šodien tāds pats uztraukums, kā pirms 45 gadiem, jo es sāku strādāt 1969. gada, 15. augustā, pavērts. Viņš ir darba vieta, draugi. Ziniet, es sāku strādāt 70.
1917. Gadā. Laikam kaut kur bija septembra mēnesis, oktobrs, pieņēma direktors Ševčenko. Tad, un es biju mehāniķis, par mehāniķi. Pēc tam jau paskatījās uz mani, uz manu darbu, un viesolīja man iedeva, kā teica, panēļņu grupu vadīt. Nu, es sāku vadīt divgadīgo elektromontieru grupu. Varu teikt sākumā, ja nemaldos, iesaities šeit darbā, bija četras divas skolas grupas. Kaut kur sešas bija divgadīgās un divas bija viengadīgās grupas. Un tad, kad sāka Brežņevs valdīt, man liekas, tur bija pacēlās jautājums obligāti vidējā izglītība. Un tad palienājās ar vien vairāk šo te vidusskolu grupas ar vidusskolas apmācību. Un divgadīgās vispār pārtraucu būt. Bet vēl nāca klājā tāds jautājums, nu, ka šeit sākam, ir atbriežos atkal atpakaļ, iestāžies šeit darbā, šeit šīs talpas nebija. Otrajā stāvā darbnīcās bija četras talpas. Četras, viens, divi, tanī galā trīs, četri. Pa vidu bija vidus viena kolona, tur bija lifts domāts, kur darbgalas sūtīs uz augšu. Un trepi telpa gāja tanī galā uz leju, un tad aizbūvēja šito galu cietu, te bija klase viena, un tanī galā aiztaisīja vidu cietu. Tas jau bija, jau palienēja, seši kabineti jau bija. Un vēl atslēniecību uztaisīja. Jā, un tad nāca jautājums, ka vajadzīs uzrīkot elektromontēriem konkursu. Un tad meistari tur bija Leismējer, Šnitenbergs, un es mums lika, iebūt uztaisīt elektromontēru darbnīcu. Un šeit, 29. Kabinetais sienas, bija mūsu gara bērns elektromontēru darbnīcu. Un 1973. Gadā notika Republikas jauno elektromontēru konkursu šeit. No direktores Gaidas Čepionakas. Viņa ir atsūtījusi savu dzēju un palūksim direktori, lai to dzēju nolasa. Mani senie kolēģi, salidojuma dalībnieki, veltījums. Aizgājušo gadu kalniem pāri klājas aizmirstības sniegs. Šo laiku pilda padarīto darba prieks un arī kaut kāds bēdu kamoliņš. Salidojumā te gaiši ugunskurs, kurā atmiņas nu birst un birst. Lai tur ieviest arī mani mīļie sveicieni. Paldies par darbu, ko kopīgi veicām. Tagad sākas jauni laiki, kas jaunajam kolektīvam veicami. Tie ir grandiozi, tikai nepagurt. Grūtības var pārvarēt, ja visi grib. Ja laika rādītāji ritmā sit, un visi zina, kas jādara ir rīt. Lai pēc gadiem satiekoties, varat teikt, viss izdevās. Vēlot visu to labāko, gaida Čepjonoka, Jelgavas pilsētas tehniskās celtnieku vidusskolas direktore 1970. Gadu vidū. Tā nu tagad tikai atklājās. Jūs atcerieties, ka es strādāju arī par vietnieku direktoru. Un atklājās, kāpēc man bija jāiziet par tā vietnieku. Tā jau tikai gaida man to pateica. Ka vajadzēja iekārtot, nu tas jau tā padomu laikā bija, iekārtot vienu cilvēku. Jā, un Buils. Viņai vienkārši pavēlēja, ziniet, kas tas tās bija. Nu, ļoti negribēja, tagad tikai viņa man to, kas sarstīja. Tā jau laikā jau ar cilvēkiem nereikinājās. Es atnāku strādāt 1970. Gadā. 9. Gadā ir nodibinājusies jauna skola, un tur vajadzīgi skolotāji. Mēs atnācām abi divi. Bet es neceros, gan direktors bija vīrietis, es viņu neceros, kas tas bija.
Jā, uzreiz mums abiem darbs un kopmītne te ceturtajā stāvā šī galā divas istabiņas. Un tā mēs te strādājām. Nu, darbs jau nebija vieglis, protams. Un vēl, kas mani pārsteidza, kaut gan uz to Latgali skatās tā no augšas uz leju, tagad varbūt mazliet savādāk, bet mums arī bija divplūsmu skola, vidusskola, bet mēs visas sanāksmes, visas sapulces bija latviešu valodā. Bet te visas sapulces krievisku valodā, tas mani kaut kā šokēja. Un vēl, varbūt jums tas nav zināms, bet es zinu, ka visvieglāk direktoru bija noņemt, ja viņš maz runāja krieviski. Tā tas bija. Jā, nu, visādi jau bija tie, bet pamatā kolektīvs bija ļoti labs, ļoti draudzīgi. Un es atceros ar lielu cieņu, lai viņam viegli smilkas cirmani. Tas bija galvenieks, viņš vienmēr palīdzēja kaut ko iekārtot. Un tā, tad, kā anekdote, mums abiem ar kundzi klases bija otrajā stāvā. Un otrajā stāvā arī bija skolotāju istabā. Un vienreiz, es nezinu, kā tur bija, kā viens skolotājs teica, čas ir padvoģīt, es nezinu, kas mani padvoģīja, bet skatos man 5 minūtes līdz stundai. Es skrēju tomēr, tad jau Astevielā dzīvoju, skrēju, tas laikam, kas redzēja, domāju, nu tam gan drusciņ laikam švirkst. Un nenokavēju, jo kāpēc nedrīkstēja nokavēt tur, kas strādāja trešajā stāvā, tie jau zina, jā, tad drusciņ nokavēja, te nekas neņema vērā. Bet jā, te otrā stāvā nokavēja uzreiz zem palmas stāv. Stāv zem palmas un atreiz, kāpēc nav stunda, kāpēc nav. Jā, nu un tā es varbūt arī būtu nostrādājis, jo es aizgāju no darba, ka man bija 82 gadi, būtu nostrādājis skolā, jo kolektīvs tiešām labs iesnieks. Tā es atmāks 1970. gada, 15. aprīlī, nostrādājies līdz 2009. gada 2. aprīlī. 38 gadi, 3 mēneši un 2 dienas. Nu, ja tā man ir. Nu, kā? Nu, bija jāsāk daudz, kas bija jāsāk iekārtot to metpunktu. Ziniet, viņš atradās tur kopmītas telpās, tajā augstajās telpās, iekārtot. Tas tā, nu, bija meitenes un zēni, tā kopmītas, nu, tās. Tā bija bērnu brāvas. Nogarāk jau tās sesi pārbaudas nāca un tā ēdīts, un kas tik nebūtīgi. Vēl blakus bija izolātos, kur bērni slimiem bija jāliek, un viss, tas viss bija bērnamā. Nu, tā mēs dzīvojām. Nu, ko tad? Agrāk arī vajadzēja apmācīt pirmai palīdzībai meitenes, daudz sacensībām. Jā, sanitārija pūziņa, mēs esam redzējuši, kā iepriekš gadu pirmo gan otro vietu. Arī, pēc tam arī bija tādu pieaugušo vajadzēja apmācības, tas sanitārās družīnas saucamās. Jā, šāds, kas bija, tas EDVP, kas mācīja. Cik es nostrādāju ārvaldskolā, es viņu ārvaldskolas saku, man tā nostāvumu nav viņai. Nē, tā, tik grūti, tas ir gari. Tā jau uz to momentu pusmūžu nostrādāju. Tātad atnācu 23 gadu vecumā. Pirmie skolnieki varbūt, kad sāku strādāt, bija varbūt kādus 6-7 gadu jaunāku panalību. Un aizgāju 46 gadu vecumā, 95. gadā. Pirmās 5 gadus atturēju par ārvaldu apmācības meistaru. Es ziniet, kas tad bija. Ja mēs vēl dzīvojam kopmītnē, 4. stāvā, un tas nozīmē, ka tu darbā esi 24 stundas. Vai tā ir brīvdiena, vai tā ir atvaļinājuma diena, ja tu esi mājās, tad tu esi darbā. Tev var izsaukt, tur kāds ir sadzēries, tur kāds ir satāvies kopmītnē, 2. 3. stāvā. Nu, tev jāiet tam, kur skaidrā. Vēl otrs bija
bija tāda nepilnīga lieta komisija, kur vadīja Elmāra Sapne pilsētā izpildkomitejā. Un tad tos grēkāži, tas arī meistars, tur audzinātāji ir tādējais dzīvi, ka mūs tur audzinājais Sapne ar komisiju visu, un mūs jām grēkāži audzināja, ka mēs tādi tādi tādas liktas, ko mēs audzinājuši esam. Nu, viens liels plus bija, kad arī es varu paslēt Olgu, kad tajās laikos jau, kā zināt, deva dzīvokas, mums arī 10 gadu nodzīvojam kopīgi, kā jauna ģimene. 82. Gada Olga man piešķīra arī dzīvokli. Paldies, Olga! Bet man, tā kā man izglītība inženieris, no pedagoģijas nezināja neko man tur. Un man jāsaka lielu un lielais paldies tie, kas jau strādāja, tad mācībtais vadītāja bija Anniņa Blīve. Un manas zināšanas par pedagoģiju bija tik daudz, cik es atcerējos, kā man mācīja skolā. Bet man šeit pieņēma un, protams, uzticēja tādus tehniskus priekšmetus kā rastēšanu un tehnisko mehāniku. Un jāsaka, tad es tā darbā apgūvu visas pedagoģijas metodas un metodiku, kā strādāt. Ja? Un jāsaka, ka tas laikam ir tas, liktenīgais punkts, jo no profesionālās izglītības, neskatoties uz to, kas no skolas aizgāja 80. Gadā, tad 10 gadus nostrādājot par skolotāju, ka es visus atlikušos šos gadus esmu vienalga strādājusi profesionālajā izglītībā. Es atnācu strādāt 15. Augustā, nu tā kā vienmēr 15. Augustā, 70. Gadā, tad kā jauna speciāliste, pabeigusi Daugavpils fizikas, matemātikas fakultāti. Un tad arī kopmītnē sākām sākumā nodzīvojumu. 3 gadus mēs ir kopmītnē. Pēc tam 2 gadus otrajā kopmītnē, kad bijis Zirgu ielā tagad. Toreiz bija celtniecība kopmītnē. Un pēc tam jau dabūjām dzīvokli. Un tātad, ka jauna speciāliste, un tāpat pareizi saka Jānis, mūsu pirmie skolnieki bija pa 5-6 gadiem tikai jaunieki par mums, par mazāki, piemēram, es paņēmu jau 10 gadus. Šeit spīr tā profenē. Es celtnieku beidzu, un, lai varētu strādāt padošā darbā, bija jābūt augstāka izglītība. Lai nolikt eksāmenus vasarā vairāk mēneši atvainājums, un iekārtoja, ja bija brīva. Es strādāju 15. Skolā jau par direktoru celtnieku ar vidusskolu. Un es aizgāju cietumu skolu, lai vasara brīvi, lai es varu nopeikt augstāko. Man bija laikam jau 12 stāžu, kad es atnācu šeit. Brodels izsauca un teica, katram cietumniekam pienāk amnestīte, arī ir jāiet beidzot strādāt. 45. Skola, perspektīva, labi kadri ir. Un Un jākonspektē. Punkts viens. Normosoties Gunāru, Jāni un Salimonu un Izatoru. Es secināju, aptīvs, cik forši. Es biju tā kā es kārtīgs mūru sienas. Aplausas viņiem! Nu, tiešām, jā? Tāds jauns skuķīts pēc augstskolas, 24 gadi. Kas tas ir? Maziņa smukiņa. Sprigana ar vizentes mazā, jā? Bet tā kā no divu augstu ienākusi tādā kolektīvā, kur zēnu masas, un tu nezini, ko to masu tagad darīt. Ko, nu? Un pienā gada beigas, dziedi vai raudi, mutiskais eksāmens, ja kas. Un sēž baigā komisija un skatās, ko tu tam puisies, ja mēs iemācījies 3 gadu garumā. Ah, jēziņ, es atceros, paldies, ka man te kāds pirīkurs ir paņēmis. Bet, nu, Jāni, paldies tev. Tu vienmēr man izmantot. Kas nu ir tas ir? Valentīnē gribu lielu paldies teikt, jo viņa man ļoti atbalstīja. Es tajā laikā mācījos un tad man bija piedzimota maza meitiņa. Un es jau, viņa bija gads, sāku ar to strādāt, bet man bija brīvs reviņš. Es varēju viņu jau bērnu tās teorē dabūt uzreiz. Viņa dzīvi praktiski lielie bērni pieskatīja, viņa dzīvoja mājā. Un šo vienu gadu mēs tā izaugumā.
šajā skolā bija pavisam īsi 3 gadi, visa puslaikam, jā, un es kā 0.5. kursu studenti jau braucu uz skolu un mācīju vācu valodu. Tas bija tā nedaudz paradoksāli, kā mani bērni teica, audzēki mopši, kā es viņus tā savā klusībā sauc mopši. Nu, skolot, kā mums tā vācu valoda. Ko jūs te būlaties? Mums mēs tā savas mašīnas remontēs. Nu, tas, protams, mēģināja pieminēt, ka inteliģentam cilvēkam ir nepieciešams svešvalodas zināšanas. Motivācija bija tiešām maz šodien. Kāda ir motivācija? Kādien? Protams, jā. Tā kā tā bija mana īsa ēra, un arī jāsaka uzreiz, tā bija arī visa mana pedagoģiskā ēra. Nu tā, bija 1977. Gads, es strādāju Visavienības institūtā, mums notika reorganizācija, mums gribēja samainīt pa grupām, un mēs tur bijām labi saliedējušies. Es viņam teicu, es iešu prom, viņš Rīkums teica, tu tādi jauni skriesi. Nu, ja es pateicu, tā jāiet prom. Tā ir vietu pie Gumiņas, saka, kur jāiet. Viņš ir priezis, jūs bibliotēku paskatīsimies, kur ir slidinājums. Iejam mums tā īstot bibliotēkā, skatāmies, tā uzvara bija tāda, galdos 45. Vajadzīgs skolotājs un fizika. Kas tu vieni? Es saku, kur tā 45. Tu zini? Nē, nezinu. Gāvas nezinām ne 45. Neko. Nu, es saku, bet aiziesim. Ja tur būs vīriens, pieņems iešu. Aizējām abas ar Gundis, Gundība bijām. Kuras te sēž priekšā? Kuras te vēl ir pošūlīgs? Nu, es saku, nē, skolotājs nekad neesmu bijis. Es nekad mācījusi skolā. Fiziku zinu, es saku, specialitāte, elektrotehniku zinu. Nu, tiem būs jāmāca. Kas jāmāca? Nu, fizika, elektrotehnika, viengadīgai grupai. Tas bija jāmāks. Liels ir darbs ielikt skolā. Un vispār šitā, kā visi strādāja, es atceros īzi to sojās, toņa, kā strādāja, kā viņi mūs tādī civilijā aizsardzībā. Vai, tas bija tik interesanti, šitie gāli, kā saļēva visus tos. Olga, šitā sirstīgā mielestība. Es atceros, ka tev tā apkura vēl te bija jākārto. Genu pie Margarita un pie dzintas man patika stundās iet. Tās razliešot stundas, es domāju, nekā viņa tiek, ka viņiem poši arī galvā. Tiek daudz. Es sāku strādāt augustā 1970. Es atceros, ka direktori bija Vaks. Es pabeidzu daudzos pedagogiskā institūtu, tieši 78. Gada, un augustā atnāca. Es tā ar Vaku runājām, kā tā meitene izdzīvos, tām gadīgajām Līdz šim brīdī mēs šeit strādājām, tā, tas bija darba vieta un šim brīdī. Šeit es priecējos, šeit piedzimā mans dēls, opšķi, visu mana dzīve palika un īra, šeit strādājās kopā. Tad, kad jūs šodien nācām, tad es sapratu, ka es taču pazīstu visus, jo īstenībā likās, nu, atnāks cilvēki, kas strādājuši no tā 69. Gada, nu, kā tas būs, ja? Nāk viens, otrs, trešais, man patiesi lieks jūs visus redzēt, un bija gan īstā tā Gunārs stāstīja, bet tajos laikos ar darbu grūti nebija, bet tā kā jau vairāk teica, grūti bija dzīvokli. Janīna bija sapazinusies ar Aivaru, ja Jana, kā mani tā sadzīvē sauca, kamēr tiku pie oficiāliem amatiem, tad jau vajag tā kā dokumentos. Taisījāmies precēties, strādāju reģionālajā skaitļošanas centrā. Man bija izcils direktors, kuram bija viņu meitas manā vecumā un mācījās Uralos kaut kur, un tad viņš to mīlestību atdeva man, un es viņam saku, precēsimies, mēs vajag dzīvot. Viņš tā kā, es tev sarunāšu Linu kopmītnēs istabiņu. Nu, atcerieties Pentagons Linu kopmītnēs, jā? Un es esmu savu jauno vīru studiju. Man tas kaut kā nelikās prātā. Un tad bija tik tiešām šis sludinājums. Nē, bet es zvanīju uz celtniecības trestu.
un jautāju, vai nav darbs manā specialitātē par ekonomistu. Lai, nu, tur, ko dod istabiņu, jo celtniecībā deva istabiņas, ja? Un, un personāla dēļas vadītājs, nesam, kā viņu sauca, viņš teica, ziniet, vajag devītajam dārziņam vadītāju. Es viņam saku, ziniet, es jau pati nesam no dārznes, ka dārzniem neesmu bijis uz to vecumu, ja? Tad viņš saka, ziniet, vēl ir 45, kur var podmītni dabūt. Tur vajag grāmatvedi galveno. Nu, tā es atnācu par to galveno grāmatvedi. Vadības maiņas, labi atceros, bija tikko notikusi. Divas nedēļas Gunārs bija kļuvis par vietnieku un Bags bija kļuvis par direktoru. Sēdēja abi divi. Gunārs ne par matu nav mainījies. Dzīves grāmatvedi. Un mēs pieņēmām. Bet mums vajag, man liekas, ka 200. Grupa, vai kā to saucās, tā, nu, bija kā bija. Bet par skolotāju man gribējies būt vienmēr. Un, un, un tā es izmantoju šo iespēju, ceru, ka arī esmu skolotāja, tas jājautā maniem arī skolniekiem, arī Judīte, tā ir skaitā, manā skolniece ir tādu gadījumu. Bija no manas sīves, tad es nostrādu internāta skolā, kā internāta skola 30 gadus. Tur bija koalīcija, kura gribēja no ņem direktoru, līdz ar to man vajadzēja tur viens aiziet. Es vienkārši vienā dienā no tur viens aizgāju prom. Nu, aizbraucu uz Ukrainu, bija vīri podzīvo dažus mēnešus, tur man ļoti nepatika, aizbraucu šeit un domāju, kur man ir strādā. Pateic, esmu matemātikas un fizikas skolotāja, nu, pilns apkārt skolās ir pilns, domāju, kur iešu. Un tad uzrunāju, ka te šajā te skoliņā, pie Gardinskai, ir privāta skoliņa vai matemātikas skolotāja. Tā es iegāju šeit Nu, pirmkārt, man gribas, es ceru, ka mēs gribam to darīt visu mūsu vārdā, ja? Pateikties Janīnai par to lielo darbu, ko viņa šeit veica, bez tā vēl spēt organizēt pasākumu, padomāt par mums. Un gribas novēlēt tev, Janīna, lielu sievišķīgu varonību, vadīt šo lielo projektu, cīnīties ar lieliem vīriem. Kuri visādi cenšās nospies naudas lietas un visu citu, lai tev pietiek pacietības un lai tev tas uzmodrina un to spēku un vispār. Jāsaka tā, ka līdzautors pie tā pasākuma. Izstāstīšu tā uzreiz. Mēs šad un tad padzeram kopā kapšiļoju tēju, Dzintra, Valentīna un Saiga. Un tad ir pa brīdim dāmas saka, ka tā vajadzētu. Zaiga saka, bet laika nav. Un tad es teicu, ka tā, kad ir 45 gadi mums tomēr ir, ka tā skola to aprunājos ar savu komandu, delegēju šo pienākumu Nadeždai. Dzintra piesaistījās palīgā, kā brīvākā no mūsu četrinieka. Un mēs šeit esam. Gājot visu to, ko tu te tagad esi sadarījusi, jūtos pilnīgi apjukusi, jo brīžiem man zuda orientācija, kur es atrūdinies un kādas visi. Un man šausmīgi vajadzētu tev novēlēt. Nu tādu saulainu turpmāko tā projekta īstenošanu, lai pietiek spēka visu novest līdz galam. Man gribētos jums dāvināt tā kā ciet, man šovēr visu miljonu rožu. Pagodu tam darbam, ko jūs esat darījuši skolas nomā. Bet jūs jau ziniet, nav vairs tā profesionālā izglītība tik bagāta kā bija kādreiz. Un tāpēc mēs jums šodien dāvināsim katram vienu sarkanu rozi. Un mēs jums dāvināsim vēl tādu piemiņas zīmi. Katru reizi, vēlot vaļā ledus skati, jūs atcerēsieties, ka jūs strādājāt.